pilnībā sabojāts pils jumts un fasāde dienvidu pusē, izsisti logi. Šādi izskatījās Jaunpils pils pēc postošās vētras pagājušā gada 7. augustā. Nu, vētras posta darbi novērsti. Šeit var uzskatāmi redzēt, cik daudz ir sijas nomainīts. Un tikpat uzskatāmi arī var redzēt, ka šeit tagad vairs caur jumtu nespīd nekas cauri. Un, kā saka, pretēji tam, kā tas bija pēc krusas, pēc 7. augusta, kad viss bija kā siets. Darāmo darbu bijis vairāk nekā sākotnēji domāts. Jumta atjaunošanas laikā atklājās, ka ir bojāts arī pils kapara tornis. Tāpat atklāts, ka jumta sijas ir satrūdējušas un lielākā daļa siju bija jānomaina. Savukārt tas atkal radīja citu likstu. Zemāk esošajos pilsviesnīcas numuriņos notrupa griestu apmetums. Noteikti līdz lielākais bija šis kapara tornīts. Tas tomēr atrodas augstu un ir jāsaglabā un vēsturiskie materiāli un vēsturiskā pieeja atjaunošanas darbos. Un otrs lielākais izaicinājums noteikti bija pārsaguma sijas, kas tika mainītas un tas radīja savukārt bojājumus pils trešajā stāvā. Pils atjaunošana tika sākta pagājušā gada decembrī un šobrīd tiek plānots, ka darbi pilnībā tiks pabeigti augusta beigās. Kā stāsta pils atjaunotāji, darbs pie atjaunošanas bijis ļoti sarežģīts. Apjoms liels, sarežģīts konstrukcijas. Un lielākais izaicinājums droši vien būtu tas pats kapara tornis, kurš tika atjaunots un kuram tiks uzlikts jauns kapara segums. Iepriekš neplānotie darbi palielinājuši izmaksas par aptuveni 300 000 eiro. Tos sedz Tukuma novada pašvaldība un talkā nāca arī ziedotāji. Bet gaidot šo darbu pabeigšanu, tiek plānoti jau nākamie. Ir iecerti turpināt atjaunot fasādi un arī citas būvis, kas iepriekš bijušas līdzās pilī. Iekšpagalms, tad fasāde nav pilnībā atjaunota. Fasādē trīs puses nav vēl ārējās atjaunotas un pats iekšpagalms, kā arī iekšpagalma piebūve, kas gaida savu atjaunošanu un, kā jau minēja, ledus pagrebs. Laikā, kad ritējuši vētras postījumu novēršanas darbi pils fasādē uziec arī sens rustojums. Tas uzskatām parāda, kur ir pils senākā daļa un kur sākas pils 17. Gadsimta piebūve, par kuru iepriekš nebija ziņu. Rustojuma vietu iecerēts īpaši izcelt tā, lai ik viens apmeklētājs to var labi aplūkot. Šis graznais rustojums, kas ir veidots apmetumā, apmēram tas varētu būt 14. Līdz 15. Gadsimts, jo pārējais austrums spārns tika piebūvēts klāt tikai 17. Gadsimtā. Šobrīd pils ir atkal gatava uzņemt apmeklētājus un svinību viesus jau katru dienu, bet tālāk nākotnē iecerēts atrast naudu, lai varētu pilnībā atjaunot visu pils fasādi. Everita Muciniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.